Sveiciens futbola līdzjūtījiem virslīgas trešais aplis noslēdzas šovakar savaspēlī. Pēc fakta varbūt negluži, jo vēl viena pārceltā spēle ir, bet 27. Kārtas noslēdzošais mačs starp SK Supernova Salaspils un futbola klubu Liepāja. Salo piespaļu precitāte Klibo. Liepājai pirmajās minūtēs. Mate, labi nospēlē individuāli, centrējums uz stālo stabu, Sitiens, un nē, nesanāk šeit bumbu raidīt vārtu Rāmi. Vairāk pat prom no vārtiem, tur Meļķis, Tīns, un līdz Sanē bumba. Atsevišķās epizodēs paglāba savu komandu, un intriga bija līdz spēles beigām, bet tagad piespēles sodlaukumā, kur Ndziki sit ar galvu garām. Liepājniekiem, kuram šis nav mājas laukums. Bet tagad Patrikējevs sit un netrāpa Ivans Patrikējevs. Apspēlē piemānīja, sagaidīja, ka atliks bumba pie viņa un no izcils pozīcijas. Kvantitatīvi vairāk spēlētāju. Un tagad Dio tieši no kreisās malas raujās uz centru sit un Kudrjavcevs bumbu tver. Viens no retajiem Liepājas komandas izskatās, ka arī šurien. Bez nerviem neiztiks. Tamas Spertie un Liepāja, bet varbūt tagad Dio! Varbūt parūpēs par trenera veselību un raida bumbu vārtos 37. Minūtē. Veiksmīgi atlaca pie viņa bumba. Un senegālietis, kurš spīdēs iepriekšējos mačos, panāk 1-0 Liepājas labā. Nu, te gan uzreiz ārta palīdzība ir nepieciešama. Jo, bet kādam citam spēlētājam gandrīz katrā spēlē sen nav nospēlējusi sausā. Un šeit otrie vārti iekrīt. Nevēkli nospēlē savu vārtu priekšā Supernova un Daņila Patīčūks. Otrā spēle Liepājas sastāvā un otrais vārtu gums. Piespēle no labā flanga, un tur nevisai sekmīgs bija Pretikovskis, un galu galā viss noslēdzas ar Liepājai patīkamu scenāriju. Un, nevar vēl teikt, ka garantēt 3 punkti, bet ļoti plašs solis tam ir spērts. Garantēt varēja Nordanas, ja nebūtu Supernova komandai vārtos Kudrjavcevs, kurš skaistā lēcienā. Kādā no tuvākajām pauzēm, bet raugāmies, ko iespējas Supernova tagad uzbrukumā. Labs moments var izveidoties, un Ndziki apgriežas, piespēlē vāji piespēlē Ndziki. Te atkal liels nopelns Patrikējevam, kurš nospēlē izcili, piespēlē Ndziki. Sprukulis virzas bumbu un spēle uz labo malu, kur Patrikējevs sitiens, labs sitiens, tur arī varēja cerēt uz rikošeto. Dāvis Oša glābi.